Uy, par. Boxen ist so gerade. Oh ja, wem ist denn paar? Dudes. Wie das? Julis. Wie das Julis. Aramakas. Viņš smidzina, bet es tālumā redzēju, ka baigi zibsnīs zibens. Iedomājieties, pirmais zibens, ko es redzēju šajā vasarā. Kaut kāds vaiprāts. Es jau dzirdēju, ka kaut ko no, zibināju, bet pats esmu tikai tagad ieraudzēju. 2015. Gadā, gandrīz 30. Jūlijā. 29. Kad jūlijas, bet nu, pēc stundas būs 30. Jūlijas, redzu zibeni. Es citu man rītā vārdiem par tam vēl. Var teikt, tikai uz savu vārdienu es ieraudzēju, nu, zibeni. Es tikai tagad filmēju, varbūt tas, kamēr es runāju, vēl nozibsnī. Nu, tā vietā apmēram nozibsnī, tur, kur viss paznīca, un tur, tam, nu, tur būtu ieskrēja. Tad uzliku uz mazu viču spēju. Pusstundu rakstīs. Caur logu rakstu. Ir atspīdumi visādi. Ja te redzētu, ka roka kustina, redzētu. Kas vēl tāds? Nu, kas kā klusas varā, bet, nu... Gājumi dzilgas. Jā, dzilgumu tieši logu redzētu. Labāk šajā logu. Skatās televizoru. Pēdējā kaimiņš. Un tā. Nezinu, vai būs kaut kāds, ne, ja būs atspils, varbūt tās atspīdums būs logā, un viņš labāk redzēsies vienkārši. Es kādreiz te filmēju kā zibeņus, un man nekas īpaši nesanāk. Es nezinu, vajag speciāla aparatūra filmēšanai. Kas ir augsts kadrs, ļoti daudz lielas kadrs, daudz kadrs filmē, tam līdzīgi. Labi, es tagad atstāšu šo kameru vien pašu, varbūt tās 26 minūšu laikā nofilmēs zibeņu. Viņš pasaušu uz augšu. Nē, varbūt tās. Un tā, bet pats ieškatīties internetā skatīties visās muļķības. Un arī uzpost vakarās. Sāk gāst lietas. Es mūs virtuvē varēsām dzirdēt. Kā būs citur. Nekā nozīmē.
Jūs nezināt? Tad jūs izdodat. Tik caur? Jūs esi izdodat. Es vienu zipsu nevedu, vēl neesmu redzējis. Jocīgi. Ne, tagad gāžu lietas kārtīgi, var redzēt. Tagad visamā kā tagad līst. Cik tur minūte? 19.55. Palikuši pusstundu. Bet zibiņas neredzu. 19.40 palikuši. Kas reizes? Ah, kam viņam ir sunīts mazliņš pareiz? Kas jau bija aizmirsis? Tā kā kafija varas. Uzdzēšu nakts kafiju. Un tad iesim pie miera. Skaists litēns laiks ārā pa nakti. Man jau patiek. Man patīk vienkārši, nu, bija slinkums kaut kur iet steigāt. Nē, pārāk nuguras es, nu tā, un lai kaut kur iet steigāt. Man patīk, ka māk. Kad līst, kad nav nekāds iemesls staigāt. Un es, varšķi, tas iet pa skādu. Es saprotu, ka varas tagad tukšs. Bet ko darīt? Tādu laiku. Es nezinu, ko tagad varat ievilināt baros ar ko. Nezinu. Klauna uzstāties. O, klauna uzstāties bar. Varšķi, kā tas būtu stilīgi. Kas man šeit ne par dienu? Otru dienu? Trešdien. Šodien trešdien. Trešdienas vakarā, kad Bačikā uzstājās klauni, es pār tad būtu stilīgi. Es pār, jā. Kādu ilūziju, nu, burvi mākslinieki. Zipsnes un pērkams 17-26 minūtes līdz beigām. Nē, nu neviņš varētu rakstīt, varētu redzēt, cik daudz minūtes ir, bet labi, laikam tas tā ir 15 minūtē. 15 minūtē tomēr kaut kas noskanēja. Tā nemaz nav tik, nav nemaz tik traki. Sagaidīt kādu zipsni. Zipsni otru ieraudzē jau. Nu varbūt tās, ka būs... Varbūt to nofilmēt, bet būs pēc tam jāpastāst. Bet, nu, es, man bagi lielais līgums būs skatīties šo video, garo video. Bet, laikam, būs jānoskatās. Oh, kā nozipsnī vēl, es ieraudzīju vēlreiz. Nezinu, vai nofilmē. Šeit, nu, kaut. Tā ir, nākam, 14 minūte. Kārtīgs pērkons. Tā, iet kafītēs. Nu, tas ir trešais
jau zipsnes, ko es redzēju. Bet tu zibēts ar visu barku. Nu, nu, patīk. Ziņas, no kas nav pa Paolo devinietas. Mājas ar Paolo devinietas. Man tika bloķēts visi YouTube konti. Fui tā YouTube konti. YouTube, ne. Flash video, flash reklāmas, flash YouTube konti. Pagod patiens. Vēl vēl viens, ceturtais zips. Lakam visi zibiņi pazuduši. Nezipsnīgi vairāk.
laikam vairs nebūs zibens. Izskatās, ka viss jau aiz pārgāt. Izskatās pārgāt pār. Pagājuši ir, var teikt, 23 minūtes. 24 minūtes. Un mēs ar to arī beidzām.